uzbrucējs viens no Somijas. Kudrnā, jā. Petri, jā, arī. Tonki Ola un Jaroslavs Kudrnā. Līdz no Kudrnā to... kanāla tas ir labi, viņš trīs... Jā! Gontes Galviņš! Jau pirmajā, otrajā minūtē, minūte 20 sekundes, nospēlēts un Gontes Galviņš ar metienu no tāls distances pārsteidz Vasīliju Kosovskinu. Grūti klājās Rīgas Dinamo hokejistiem ar viņu pārspēšanu, kad viņš vēl spēlēja to Latī Ladis komandā, bet nu šobrīd jau visai ātri ir atslēgti viņu vārti un cerēsim, ka šis nav pēdējais panākums. Astotie vārti Guntim Galviņam, skatāmies atkārtojumā, kā tas notika. Uzreiz sekoja metiens priekšā vārtiem, bija gan Miķels Rēdlis, gan viens no Magnitogorskas komandas spēlētājiem, un Košičkins gluži vienkārši neredzēja, arī piesmēras, ka riba pat skāra. Slaukumā parādās Jāņas Prūkta virknējums ar aizsargiem Sarokinu un Ozoliņu. Ir Zaki Pants, piespēles Prūktam! Jāris Sprukts no tādas vidējas distances izdarīja nepārāk spēcīgi, bet ļoti precīzi metienu, un Vasīlijs Košačins bija bezspēcīgs. Lielis piespēles Spruktam izdarīja Ģirds Ankipāņš. Sestā minūte tuvojas beigām 2-0. Rīgas Dinamo vadībā līdzīgs scenārijs bija jārie abu komandu spēlē. Magnitogorskā cerams, ka līdz ar to scenārija sakritības būs beigušās. Jā, 9. Vārti Jānim Spruktam. Nu, lieliski piespēle Ģirta Ankipāna izpildījumā un arī teicams metiens Jānim Sprukam redzams. Pašā vārtu stūrītī virs kājsērgi ieraidīja Ripu Jānis Sprukts un Vasīlijam Košečkinam nebija daudz izreidu. Bet, lai Magnitogorskis par to arī domā. Šis tavs. Un bīstam piespēle vārtu priekšā Koemisto, bet... Kristovs, nu nedrīkst tā atstāt vienu labāko, rezultīvāko metalurgu spēlētāju. Un redzam, tika viņš galā ar mūsu aizsargu vārtu priekšā, apspēlēja arī vārtsargu un samazina rezultātu starpību. Rezultāts mums 1-2. Kristovs apliecināja savu ļoti augstu individuālo meistarību. Atgādināšu, viņš bija 5. Numurs NHL draftā savu laiku. Nu, nospēlē vairāk kā 200 spēles ar NHL, bet kaut kā neizdevās viņam tur īsti nostiprināties, ko arī saulaicīgi izdara. Un 1-1 iziet! Jā! Mātiņš Sipuls vienatnē pret Vasīliju Košečkinu un 3-1! Iekrīt aizsardzībā Viesilu lieliski, ļoti augstasenīgi Mātiņš Sipulis izmanto savu pirmo izdevību šajā spēlē. Lieliski izdevība, nu praktiski bullīts, jo ļoti tālu bija aizsargs. Un Mārtiņš Sipuls nekļūdījās. Vasīlijs Košačkins nespēja glābt savu komandu šajā epizodē. Un Mārtiņš Sipuls izceļās arī savā 100. Spēlē regulārajā čempionātā. Lieliski piespēle. Un redzam, pat tūmā nav neviena aizsarga. Un Mārtiņš Sipuls nekļūda. Un viņam uztriecās virsū arī galvenais tiesnesis. Galvenais tiesnesis spēlē to spēku paņem. Mārtiņš Sipuls. Kristovs pret Cibuļski, apspēlē viņš Cibuļski un tieši tāpat kā gūv pirmos vārtus, līdzīgā stilā arī Staņislavs Kristovs gūs savus otros vārtus. Apspēlē viņš Oskar Cibuļski šajā epizodē, individuālā meistarība Staņislavam Kristovam ir pietiekama augstā līmenī un apspēlē arī Pruseku gūstot savus otros vārtus šajā mačā. Nu, 17. Šķiet arī čempionātā. Jā, 17. Čempionātā un 35. Rezultivitātes punkts. Redzam, tika galā viņš ar Cibuļsku un arī Oskars atradās uz zemes un Kristaps arī neuzspēja palīdzēt savam partnerim. Tas notika nepilnu pusminūtu pirms trešdaļas beigām. Protams, būtu nu, daudz cerīgāk labāk aiziet pārtraukumā ar divu vārtu pārsvaru. Labi! Un Ankipāns! Neizdodas izraidīt. Tagad izsit vienkārši vidus zonā. Uzvara! Tā ir uzvara! 3-2 nosargājam savus vārtus neieņemts. Un spraigā mačā Rīgas Dinamo pirmoreiz kontinentālajā hokeja līgā uzvara.